Re, viss ēters ir te! Dienvidu Kurzemes novada Ziemupē top Latvijā pirmais pirts komplekss cilvēkiem ar redzes un kustību traucējumiem. Pašlaik norit ēkas būvniecība. Iniciatīva uzņēmusies Liepājas neredzīgo biedrība, kas vēlas izveidot vietu rehabilitācijai. Finansējums jaunbūvei iegūts no ziedojumiem un atsevišķi uzņēmumi atvēlējuši savu darba spēku. Jauna pirts, dīķis, sālsistaba un sālsvanna. Šādas iespējas Liepājas neredzīgo biedrības izveidotajā rehabilitācijas centrā Dvēseles Veldzes dārzs drīzumā kļūs pieejamas cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Topošā būve paredzēta, lai šie cilvēki pirmoreiz Latvijā varētu izbaudīt šāda veida veselības uzlabošanas pasākumus viņu vajadzībām pielāgotā vidē. Projekta iniciators stāsta, ka to nefinansē Eiropas fondi, bet gan brīvprātīgo ziedojumi. Veselības rehabilitācija, sociālā rehabilitācija un arī socializēšanās vieta, ja? Un viņi ar sajūsmu vienkārši gaida. Mums ir šobrīd biedrībā vairāk kā 850 biedri, ja? Un viņi saka, Māri, kad būs pirts? Mums pilsētā vai kaut kādā citā vietā nav pieejams šitais tā kā pirte, un būs brīnišķīgi, kad būs gatavs. Taisnību sakot, būšu pirmo reizi izbaudījis šito. No pirti. Esmu pārliecināta par to, ka cilvēki brauks, jo te būs ļoti lielas iespējas arī tiem cilvēkiem, kas ir invalīdi krēslos. Šogad Dvēseles Veldzes dārza kopumā apmeklējuši vairāk nekā 4000 cilvēku no visas Latvijas, gan ar, gan bez invaliditātes, kurus šeit interesē izveidotā baskāju taka, sajūtu parks un labirints. Gan jau esošajā piedāvājumā, gan topošajā pirts kompleksā padomāts arī par visām drošības prasībām, sākot ar īpašu durvju krāsu, vairedzīgajiem beidzot ar personīgiem pavadoņiem apmeklētājiem. Doma ir tāda, kad arī cilvēks tā kā ratiņkrēslā, viņš varētu brīvi iebraukt, arī pārvietoties par koridoru, aizbraukt uz saunu aizbraukt, arī uz sāles vannām, uz sāles istabu aizbraukt. Pirts kompleksa otrajā stāvā 190 kvadrātmetru platībā paredzēts izbūvēt istabiņas atpūtnieku pārnakšņošanai. Apzinoties arī finansiālās grūtības, kuras pieredz cilvēki ar īpašām vajadzībām, tiek domāts par to, lai šis jaunais pakalpojums būtu pieejams ikvienam interesentam. Mēs meklēsim iespēju, lai cilvēkiem ar invaliditāti pašiem nebūtu jāmaksā vai nu ar minimālu līdzfinansējumu, bet atradīsim atbalstītājus iespējams vai sadarbības partnerus ar pašvaldībām, valsts institūcijām, uzņēmējiem. Prioritāte šajā vietā būs sniegt pakalpojums tātad cilvēkiem ar invaliditāti, kā es sacīju, viņa atbalsta personām. Un ja būs kādas brīvās vietiņas, tad tie, kas brauks pie mums un izmantos šo brīnišķīgo pakalpojumu un vietu, viņi atbalstīs ar savu finansējumu, atrodoties šeit, šī centra darbības nodrošināšanu. Kopējās projekta izmaksas sastāda 150 000 eiro, no kuriem pagaidām biedrība ir 55 000, un šobrīd aktīvi tiek meklētas iespējas piesaistīt trūkstošo finansējumu. Andrejs Mažājevs, Aigars Brečs, TV Kurzem.